Viņi apzinās, ka mums ir līdzīga vēsture, viņi apzinās, ka mums ir Krievija un Baltkrievija, ir arī mūsu kaimiņi. Viņi redz un apzinās, ka Krievija regulāri žvadzina savus draudus arī pret Baltijas valstīm. Tāpēc viņi vienmēr ir tiekuši arī pēdējās vizītes laikā, kad mēs bijām tagad jūnijā, ka viņi baidās par mums, satraucās par mums, un tāpēc ir gatavi un grib dalīties visā pieredzē, kas viņiem ir bijis, kam viņi nebija gatavi, kam viņi bija gatavi, kam vajag pievērst uzmanību, ko darīt, lai mēs nekad nenonāktu tādā situācijā. Tie ir cilvēcīgi kā draugi, tāpēc es domāju, ka tā saikne starp to, kādas ir starp Latviju un Ukrainu, tieši šajā, gan militārajā jomā, gan tīri cilvēcīgajā jomā, ir ļoti, ļoti stiprs, tāpēc mums viņiem ir jāturpina palīdzēt, ir jāturpina viņus atbalstīt, jo katrs tas sīkumiņš saliekās kopā. Šobrīd tās ir tādas praktiskas lietas, jā, no ķiveriem līdz zābakiem un apģērba. Tāpat no Ziedot LV un uzņēmējiem mieram ir sagādātas pārtikas lietas, konzervi, tur gaļas un zivs un tāpat arī maizīte. Un viss tas ir ļoti nepieciešams gan karavīriem, gan arī būs iespēja padalīt civiliem iedzīvotājiem un teritoriālā aizsardzībai tiem cilvēkiem, kas ir, teiksim, no trešā ešalona, kas no aizmugures, teiksim, palīdz. Un katrs tāds sūtījums man jau ir skaits galīgi sajūtas, bet ļoti daudz mēs šobrīd esam palīdzējuši gan ar Latvijas iedzīvotāju atbalstu, gan kā savādāk. Šis nav viss, ko mēs šobrīd vedīsim uz turieni, uz Ukrainu, atbalstīt šos karavīrus un civilos iedzīvotājus. Viņa šobrīd būs vairāk Donbasā, karstajos punktos, dažādās vietās. Pilsētas es šobrīd neminēšu, bet Donbasā un konkrēti cilvēki, kas viņu sagaida, un mēs to visu esam saorganizējuši un to visu zin. No visas pasaules tas mazais kaut kāds tāds atbalstiņš, lielāks vai mazāks, pat nedomājot par naudas izteiksmi, tas dod viņiem arī atkal tādu jaunu tādu iedvesmu un iespēju.